ģitārists Reins Jaunais laidz klajā jaunu albumu, jau 9. albumu, kam dos nosaukums Vārdi. Un par šo te albumu, protams, tad ar Reini šajā rītā arī aprunāsimies, un viņam līdzās arī mūziķi Erna Daugaviete un Harijs Vagrants. Labrīt! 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 Labrīt. Prieks jūs redzēt šorīt pie mums 9. albums, un saprot, darbīgi pēdējie mēneši, bet vai šis 9. albums kādā ziņā atšķiras no iepriekšējiem, kas ir bijis, varbūt ir kaut kas tāds atšķirīgais šoreiz? Šī albuma koncepts ir tāds, ka šajā albuma apkopots dziesmas, kurās kā dziesmu vārds izmantojām dažādu Latvijas autoru dzeju. Un apzināti izvēlējāmies tādas dzejnieks, kuru darbu varbūt tās līdz šim mūzikā izmantot retāk, bet tajā pašā laikā, kuri, manuprāt, mūsuprāt, ir pelnījuši plašāku atpazīstamību un kuri sarakstījuši brīnišķīgas dzejas krājumus. Un tādēļ arī tas nosaukums Vārdi, ja? Tieši tā. Reizē arī Vārdi ir dzejnieks Jānis Eglis dzejols, kurš ir tāds salīdzinoši šūrs par to, ka tie vārdi ir sīksti un skarbi un tādā garā. Un bet bieži vien dzejnieks nespēja neko darīt, tikai turpināt rakstīt viņus. Kā tu raksturotu tādu to kopējo noskaņu? Vai ir tāda vienota stīga, ka šim albumam visām tām 13 kompozīcijām vīst cauri, vai tomēr viņas tādas? Dažāds gan. Nu, mēs mēģinājām aranžēt to mūziku tā, lai tas albums būtu diezgan krāsains, lai kompozīcijas diezgan atšķirtos citu no citu. Vai tas mums izdevās to, protams, ka jāvērtē klausītājiem. Katrā ziņā Erna iespēlēja arī brīnišķīgas čela partijas Harijs. Tieši šajā albumā nespēlē, bet šodien Harijs spēlēs koncertā. Bet ar Harijumu mēs esam ierakstījuši daudz citu mūziku, daudz interesantas kompozīcijas. Un jā. Kas Ernai varbūt ir piebilstams par to, kādas emocijas varētu būt klausītājiem, dzirdot šīs, es saprotu, 13 kompozīcijas jaunajā albumā, kas varētu pārņemt tādā emociju līmenī klausītāji? Man šķiet, ka viņi varēs sajust visu spektru, jo ir gan tādas priecīgākas dziesmas, gan tādas pārdomu pilnas un emocijām bagātas, jā. Un šis ir arī, man šķiet, pirmais albums, kurus arī dziedu. Līdz šim tikai čēla partija. Jā, līdz šim tikai čēla partija. Tāds izaicinājums varbūt arī pašai. Nē, gluži nav, jo es biju dziedājis arī agrāk, bet beidzot ir tā kā laiks atsākt. Šodien Vagona zālē kultūra telpā oficiālais prezentācijas koncerts šim albumam. Harij, ja neesat piedalījuši albumu tādā ierakstā, tad varbūt ar kādām emocijām jūs gaidat prezentācijas koncertu. Es ļoti vienmēr, kas viss, kas notiek ar Reini Jauno, es vienmēr ļoti gaidu. Bet es esmu divas dienas un pat vairāk iespējams aktīvi piedalījies mēģinājumos. Tā kā es esmu sajūts to melanholiju, kas tam visam iet cauri, un ir baigi labā enerģētika. To es gan varu pateikt Reini dziesmām. Mm-hmm. Jā, šim vakaram arī droši vien būs brīnišķīga enerģētika. Starp citu, kāda vasara rādās? Vai tagad pēc šī darbiņa gribas mazliet atpūsties, vai tomēr ir jau koncertu grafiks un gan daudz darāmā priekšā? Ir koncertu grafiks. Mums būs diezgan daudz koncertu gan ar Ernu, gan arī ar Hariju. Mēs nākamajā dienā spēlēsim Hariju Liepājā atmodas dārzā. Tas jau ir rītdiena savukārt ar Ernu. Mēs spēlēsim Lūznavas muižā mākslas piknikā. Un gan šodienas koncertā, gan arī mākslas piknika koncertā, gan arī Liepājas koncertā un vēl vairākos citos koncertos pievienosies brīnišķīgs ģitārists no Lielbritānijas, ļoti labs mans draugs Kreigs Sutons. Viņam skatūs vārds ir The Flamenco Thief, tā kā flamenco zaglis. Un viņš tikko ir atgriezies no Glastonbury's festivāla, kurā arī uzstājās un liels gods būs uzņemt viņu šī vakara koncertā, un pēc tam mēs dosimies arī koncertūrā. Mums ir daži koncerti, gan festivāls Igaunijā, gan daži koncerti Lietuvā, un Helsinki ir tālākais punkts, sanāks nedaudz kilometrāži. Un pēc tam nebūs laika atpūsties, jo es nedaudz piepilīdzu tādu festivālu rīkošanā Trubadūrs, kas notiks Rendā šī mēneša beigās, un tad jau augustā uz Latviju brauks ciemos itāļu ģitārists Daniele Mamarela, kuru pagājušajā gadā viesojāmies šeit studijā. Un
Un vēl es gribēju arī piebilst to, ka šodien koncertā, tikai šodienas koncertā kopā ar mums uzstāsies zīmējuma teātris, piedaloties režisoram Varim klausītājam un brīnišķīgai māksliniecei, kā arī grāmatu Tornis un meitene autorei, Lotei Vilmei Vītiņai. Mhm. Parasti viņu laikam publiski ir vienkārši sev raksta Lote Vilma. Laikam, jo mūzķiem nav iespēja atpūsties vasarā. To mēs secinām. Mēs neprotam. Pēc Reiņa teikt. Ko mēs dzirdēsim šajā rītā? Šajā rītā mēs dzirdēsim dziesmu no albuma Vārdi ār dzēnieces Anas Sintīs Ivanovas vārdiem. No viņas dzējas krājuma 115. Rīts. Dzēnieces no Daugavpils puses, precīzāk Višķiem. Un dziesmas nosaukums ir Domu krūmi. Lai mēs esam gatavi klausīties. Domu krūmi liek aizmirst man pār mūriem, kas pavisam drīz šķirs mūsu takas. Un pēc stāvot uz laipa sāku piemirst, kādas bija mūsu gaidās, priekā kavēšos naktīs dzirdot sirdī tavus soļus. Paldies. Kaisa noskaņa, un mēs ļoti ceram, ka arī tāda noskaņa būs šī vakara albuma oficiālajā prezentācijas koncertā. Tātad kultūra telpā.